Ir Aits Tīma, Krāslavas basketbola komandas treneris un arī Krāslavas basketbola sirds. Mums ir tāda rubrika Lupatu patruļa, un es prasu cilvēkiem, ko viņi ir uzvilkuši, kur viņi to ir pirkuši un cik tas maksā. Internetā pirku, redzēt, 66. Gads, 50 gadu jubilēja bija nopirku tādu. Kas pa šorčikiem? Magic, tas man dēls atdeva savus. Vispār dēls daudz atstāja, kas nezinu, Jānis Tīma. Jā, arī tās. Kedas? Kedas arī. Jordan, no Jāņa? Ok, labi, liels paldies, lai veicās. Davai, čau. Čau, meitenes. Čau. Kā jums iet? Labi. Kā jūs sauc? Sonora. Melāni. Kos getiņu nākā uz svētkiem, viss saģērbjās un tā tālāk, labākās drēbes vai nelabākās vai mīļākās. Mēs vienkārši gribam uzzināt, kur jūs šo visu pērkat, cik tas maksā un vienkārši izstāstīt, varbūt kāds interesants stāsts ir, ja? Kas tev par jāko? Kas tev? Ir jāka no Humpalām, eiro 50, neticamies, ļoti izstāstīt. Ticami. Ļoti, jā. Es arī Humpalām eju viskārtībā. Jā, tad šis ir Nike džemperis, tad tas paši saprotam, ko 25 eiro. Jā, un tev vēl Bītlana ir apakšā? Jā, balas arī no Humpalām, nu jūs jau zinat, Somaņa arī no Humpalām. Kas ar biksēm notiek? Es redzu Nike, bet arī no Humpalām? Biks, nē, veikals. Jā, kur pirki kurā veikalā? Sportlandā. Labi, tālāk, kedas? Nike, no Nike veikala, viss, tāda odziņa. Brilles? Tev stilam vai tiešām ir? Redzēju. Tiešām redzēju? Jā, tas no mans džemperis. Ok, kam tas džemperis ir? Viņam. Ok, tas ir viņa džemperis. Kāpēc tu paņēmi viņa džemperi? Man augsti bija. Tu šodien atnāci bez džempera un palūdzi viņa džemperi. Jā, tas ir. Kas? Vīrs? Tā kā for real vīrs? Šitā blūzīte, tāda balta, viņa kaut kādu 50 eiro maksāja. 50 eiro blūze, tas ir dārgi. Jā, bet tas bija ārzemēs. Ok, ārzemēs var tērēt. Labi, kas pa biksēm? Šitās biks ir no H&M pa godiem 30 eiro, tas botiņas ir no... Nike veikala? Jā, Nike outleta, Origo. No outleta? Jā, viņš maksāja 200 un es dabūju pa 90. Kas notiek ar tevi? Pa cik pirki ābolu? Es viņu paņēmu no domā. Ā, mums ir veselības stācijā, haļāva, ļoti labi. Kas ar Somu? Soma, tā ir māsas, tā ir no Aldo, es nezinu, cik viņu maksām. Patīk aizņemties lietas un neatdot. Māsa jaunāka, vecāka? Vecāka. Un tu no viņas aizņemies kaut kādu drevi. Tas tev jau nāk no bērnības pa lielam. Tieši tā. Tātad turpinam ar džemperi, tas ir no H&M vīriešu nodaļas. Ok. 10 eiro. Šis ir Rihards Aleksandros, jūs gan jau zinat viņu. Zinam, jā. Biksi no Humpalām pa Eiriku, 1 eiro. Jā, ideāli, ļoti budžetīgi un... Krēklis var nerādīt, tas no H&M. Jā, un es redzu, ka tev svaigākās krosenes no mums visiem. Pirms divām nedēļām pirkts, es pirmo reizi uzlūku šodien. Ok. Svētki! Jā, tieši tā. Ir svētki! Pagāt, tu nopirki krosenes pirms divām nedēļām, bet uzvilki pēc divām nedēļām. Visu laiku bija slikts laiks un es negribēju vilkt, kad ir lietas. Šodien arī bija lietas. Vakar bija labs laiks. Žēlot viņas. Aizvakar bija labs. Vakardien nebija getiņa. Tava problēma. Jūs neredzējāt manas botas. Ok, es ieraudzīju šodien, viss ir kārtībā. Lai jūsu komanda tur uzvar un lai visiem veicās, ja? Davai, čau. Jo, Džeki, kā iet? Kā jūs sauc? Toms. Davids. Kā jums iet? Jūs spēlēt, jūs kādu atbalstāt? Atbalstam. Ko... Ok, mums ir Lupatu patruļa, mēs gribam pārbaudīt, kas cilvēkiem ir virsū, ko viņi valkā. Kur viņi to pērk, varbūt viņam kaut kas ir stāstāms par to apģērbu. Kas tev par panāmku izstāst? Par ko? Buckethead. Ā, nu, parastākā. Visparastākā. Kur pirki? Es pat neatceros. Cik maksāja arī mājās atradi? Vienkārši, nezinu, tur tētim vecā cepurē un tu izdomā, ok, viņa tažņīga izskatās, var ņemt. Jā. Ideāli. Labi, par Brežinska kreklu mēs sapratām, kur viņš spēlē, kas tā par formu, kurai komandai? Desens. Pirmā komanda, Desens, jā. Ok, pirmā komanda, jūs sapratāt, Flex, ok. Tālāk. Jāka, sporta jāka. Nu, es arī nezinu, mājās atradu. Visu atradi mājās? Atradu. No, labi, es arī no rīta pamodas arī, visas drēbas atradu mājās, bet kur tu viņus pirki? Es tiešām nezinu. Ok, polo? Polo es pirku. Kurs viņu pirku? Es neatceros. Kas ar biksēm? Biksīts, kurs Nike outletā pirku, neatceros, jā, man liekas tur. Nē. Kurā? Tas sporta bazārs. Dominā. Dominā, ok, labi. Un Air Force, Ghetto Games klasika 2020? Saizerā. Saizerā, ok. Kas ar tevi notiek? Man ir hūdīs. No kurienes? Es minēšu, ka no H&M. Tā varētu būt, jā. Bikses? Biks. Tev nav jāgādreiz. Mēs visi ejam uz Humpalām. Man liekas, ka no Zāras. No Zāras? Ok, es ejot Zārā ar Humpalām, sorry, bet nu, tāds stils šobrīd ir. Kedas es nezinu, kur tāds dabūju.
Nē, es kaut kur viņus pirku, es tie neatceros. Kur es viņus pirku? Cik sen? Bagāži ir, man liekas. Diezgan svaigas izskatās. Tikai uz svētkiem vēl. Nē, nu, vairākas bocas. Ok, kiedām jābūt vairākām, jā, lai ātrāk nenonēsājas. Un kas jums ar mugurenēm? Parādiet abi mugurenes. Kas tev, kāpēc tik liela, tu nespēlējies šodien? Kāpēc tik liela soma? Nu, visam jābūt, nevar nekad zināt, kas no kaut tu no Rīgas esi? Jā, Čībiņas līdzi, viss līdzi, Dvielītes līdzi. Jā, Dvielītes līdzi. Tu nespēlē, bet Dvielītes līdzi. Kā, nu aizies papeldēties, nezinu. Ok, galvenais tagad nepeldi. Nekad nevar būt pārāk gatavs. Tu neizskaties, ka tik gatavs, cik viņš? Es neesmu tik gatavs kā viņš, man tikai lādētājs somā. Tu nebija plānojis nekur palikt, sanāk. Tikai lādētājs. Un šī tik liela soma tikai priekš lādētāja. Jā. Ok, labi, Džeki, paldies. Lai veicas Brižinskim un visiem pārējiem. Mums ir lupatu patruļa un te ir durklis, atbrauca uz grīziņu. Izstāsti, kas tev šodien virsū, kur tu to pirki, vai tev haļau kaut kādā izstāsti, varbūt tev kāds stāsts par savām drēbēm ir. Kas tev pa kepku? Man ļoti patīk tava kepka, Dubai rakstīts, jā, kas tā par kepku? Viņa man uzspaunojās vienu dienu skapī, nezinu, nemaksāja pa viņu, nāca pa brīvu. À, no kurienes viņa uzspaunojās? Bet ļoti labi kepka, man patīk. Jā, ļoti labi, man arī patīk. Pazaudējis mēnesi divus un nesen atradu. Es pamanīju, viņa svaigi izskatās, kā no veļas mašīnas. Viņa zaka pritonā izmazgājās. Kas tev uz zoda? Kur tu to paņēmi un kāpēc? Nu, tas gadījās tā. Es biju pulpārtijā uz flīzēm, slapjām. Es skrēju driftā un tad bam, pret flīzēm. Un viss. Un zupe neatsitīja, ja? Bija diezgan dirsā. Tev šuva kaut ko? Trīs šuvas. Nobiedni? Ok. Kas pa hūdī? Jā, es angliski nemāku, tu labāk angliski runā. Leave it all behind for a life of Sundays. Katru dienu svētdienu. No kurienes tu viņu paņēmi? Rafix arī tā saka. No kas? Rafix. Jā, rapperis. Big rapper Rafix, viņš arī saka katru dienu svētdienu. Un tas sakrīt ar tavu filozofiju? Kā kur dienu, dažreiz var paņemt svētdienu. Ok, ideāli. Kas pa džinsikiem? Veci labie. Kartupeļu maisi, džinsi, recyklot no kartupeļu maisiem. No pietni, jā? Jā. No kura veikala? Man liekas, arī uzspaunojās, es nevarēšu pateikt precīzi. Uzspaunojās. Ok, ideāli. Un kedas? Tās ir running kedas. Es viņus nopirku un tad es viņus iesvētīju ar 20 km maratoniņu. No pietni, skrēja maratonu? Pirmā diena uzreiz negulēju iepriekšējo nakti, tad 5 no rīta gāju uz startu. Uzdzēru bišķiņu ūdentiņu, apēdu apelsīnu, tad jau mauc. Jā, tu tiešām skrien? Nu, toreiz skrējus. Kad bija Run for Fun? Nē, tas bija tajā Nordea maratonā laikam, jā. Un šitās bija Nordea maratonā? Viņas bija. Ok, kad tu aicināsi vēl cilvēku skriet kopā ar tevi? Nav jāuztaisa Durkļa maratons? Varētu, jā. Jā? Un pakaļ brauc bandītu mašīnas. Jā. Ideāli, geliki. Jā. Bet galvenais, lai ne Ādars Čipona. Ādars Čipona, nē, viņi ķēma. Labi, ideāli, paldies tev. Čau visiem, kā jums iet? Viss labi? Ko jūs šeit darat? Mēs atnācām te vienkārši čilot. Vienkārši čilot atnācāt. Ok, mums ir lupatu patruļa, mums ātri jāpārbauda, kas jums ir mugurā, kur jūs to pirkāt. Kas tev par krečonu? Es šo kraku dabūju Humpalās, vienkārši par 1 eiro šodien tieši. Un tāpēc uzreiz šodien arī uzvilki? Jā, vienkārši bija vienīgais, kas man patika šodien, kas bija uzvilki. Jā, ok, kas par somu? Un šo es dabūju pagājušajā gadu no Pool & Beer. Tas bija kaut kādi, nezinu, 15 eiro. Ok, bikses? Bikses. Velvetenes? Jā, tas ir no manas draudzenes skapja. Tas ir pat 0 eiro. Viņi vienkārši atdeva savas drēbes, tāpēc vienkārši paņēma viņas madarēju. Ok, un kedas? Un kedas ir no Sportlanda. Tas bija kaut 125. Ok, visdārgākais, kas tev ir? Trīsreiz dārgāk nekā vispārējais kopā. Jā, tieši tā. Apaviem jābūt ērtiem, pareizi? Jā, protams. Un vienmēr sakām, ideāli. Kā tev iet? Kas tev notiek? Jā. Viņš nosita no domas? Jā, jakas nopirku Londonā, neatceros kur. Neko sev, ko darīja Londonā? Atpūsties. Atpūsties un iepirkties, jā? Jā. Ok, labi. Jeklu Tommy Hilfiger veikalā. Šeit Rīgā vai kaut kur citur? Jā, Rīgā. Ok, labi. Kas pa pulksenīti? Garmin. Skrien? Jā, brauc arī tev. Un tāpēc vajadzīgs Garmin. Ok, labi. Bikses? Rezerve, dā. Nekas īpaši. Un Air Force One. Jā, ir klasika geto pasākumos.
neviena cita apaviena nebija tik populāra kā Air Force šajā sezonā. Un kur tu taisi nagus? Valmierā. Valmierā? Tu esi no Valmieras? Nē, no Mārupas. Es no Mārupas, bet nagus taisi Valmierā. Kāpēc tāda izvēle? Kāpēc tāda loģistika? Jo draugi pazīstami. Kas ar tevi notiek? Jā, kas par Ādas Jāku vai ne Ādas Jāku? Tas ir Marciano Gais. Es sezinu godi 150, nav jauks. Ok. Tas dārgāk nekā tev viss kopā? Ok. Gais blūzīte, arī ap 100, es nezinu. Man ir bikses, Sylvian Hatch, ap 70. Botas ap 180 šeit. No Nike Sportland, no kurienes? No Nike. Ok, labi. Un somiņa ir Michael Kors. Un josta? Gucci, es nezinu. Man uzdevums. Un brilles? Tas kaut kāds parastās no, es nezinu. Kā šodien noderēja? Bija saule šodien? Bišķiņ bija, bet nu, īsti ne. Bet īsti nenoderēja. Un pulksens? Tas ir fosil, ap 100. Kāds var viņu nozakt vienkārši un kādam būs mēnesu alga. Labi, nu kas tev? Boss lady? Nike, jaka. Jā, ļoti stilīgi. No kurienes? No Pika Kloppenburga. Viņa maksāja kaut 60 eiro. Ideāli, ļoti labi izstāsts. Tā. Tas krekls no Pika Kloppenburga arī kaut 40. Tas mīļākais veikals, jā? Es tā varētu spriest. Piks nav nejās no kurienes. Pika Kloppenburg. Un Nike Urbs no Sportlandu pa 80 eiro. Ideāli. Labi, liels jums paldies. Atbalstiet savējos, davai, turās. Mums ir lupatu patruļa, un tikai mēs tagad nesaprotam, kurš intervēs. Es viņu vai tu mani. Mīķis. Bet tev jāizstāsta, kas tev ir virsū, kāpēc tu esi uzvilcis, kur tu to pirki, cik tas maksā. Un jā, tu vienkārši vari kaut ko izstāstīt par savam drēbēm. Sāksim ar cepuri. Pagad, tev ir dubultā, tev ir gan bandana, gan cepuri. Nē, pirmkārt mana cepuri rekuri, jā, tie ir māti un tas ir... To es nevaru, neviens nevar nopirkt mātus, viņus var tikai izaudzēt. Ok, diezgan godīgi, jā. Jā. Bandana? Bandana tas ir... Tas ir blats vai krips? H&M kaut kāds. Nē, nu es neatbalstu nekādus arī komatus, es nelieku komatus precīzāk, jo nu, galvenais ir pa dzīvi būt sarkanam un viss būs labi. Šī cepurē? Jā, tā ir vispār no mana brāļa, Krišāņa, shoutout tev, Krišāni. I guess šo uzdāvināja, jeb nodeva vectēvs manam brālim, tāpēc es viņu nesāju, rokoju un I'm proud to rock this hat. Basīšs krekls, tāpēc, ka šodien basketbols vai kāds ir iemesls, kāpēc tādu uzvilku? Tu spēlē, nespēlē, kāpēc? Vispār šai Maikai arī ir baigais stāsts un Maika ir vinēta turnamentā, kas bija... Manā hometownā Līvānos un tur es spēlēju, mums bija viens pret viens turnaments un treneris atnesa Maiku, saka, kas uzvarēs viens pret vienu turnīrā, tam ir Maika un es biju sīgs čalīts un es apģērbu un man var teikt tā Maika bija līdz ceļiem, ja? Un tagad es viņu rokoju, man tā patīk un I guess šī ir kaut kāda Amerikas koledža un manuprāt ir kaut kāds NBA players tur kapāja tajā vai Lebrons, kaut kurš kapāja tur tajā. Jūs zināsiet, rakstiet komentāros, kas šī par koledžu, kas tur spēlē. Jā, rakstiet komentāros, jo mēs nevaram saprast, kas tā par koledžu. Labi, kas ar džinsām notiek? Džinsī tas ir tādā Austrālijas stiliņā tādā. Kāpēc Austrālijas? Nu tā, zin kā man patīk Austrālijas airfo, tur jau ir cita līnija uzreiz. Neaizēja astrālā tā. Tad Austrālijas džinsi. Kad pa zeķēm? Zeķītes ir Converse, tādas uz ātro. Un botiņas arī ir vanciņi, kas ir piezemēti zemei. Jo augstāk tev kāja, jo mazāk tev ir savienotība ar zemi, ja? Tāpēc cilvēki nesājam. Vislabāk, es domāju, mēs ar laiku pāriesim plikās kājās un galvenais to asfaltu kaut kā samazināt tā, lai nebūtu tik kaut kādas jaunas tehnoloģijas, jo mēs attīstamies, gudrākie zinātnieki ir teikuši, sāksim pētīt lietas, kuras cilvēkiem liekas trakas, tur astrālās pasaules vēl visu kaut ko tādu, tur dimensijas, kas nav iespējams tik ļoti saprotams parastā cilvēka prātam. Ja? Bet atgriežamies pie asfalta. Tad no asfaltu vajag staigāt pa zāli, ja, un tad jo plikām kājām. Jā, plikām kājām un tad tu būsi savienots. Bet es vienreiz biju uz tādu masāžu, kur masē kājas. Karoči ir masāža kājām un tur parādīti visi punkti un tev var visas slimības izārstēt. Jā, nu jā, spiež uz kājām, tas pats ir arī rokās. Šis ir secret spots, jā, spiežam šeit, jā. Un tas ir reāli secret spots un uzreiz ķermenī ir augsta vibrācija un viss notiekās. Lai forši turnies. Paldies.
sipping on juice, smoking a pack, yeah. How about a coupe, stepping a loop, she checking my fashion.